Re, viss ēters ir te! Kādam varbūt tieši nākamā kultūras aktualitāte, kā Raimonds teica, būs saistoša ļoti, jo nu, to nevar izlaist vienkārši. Ja, etnomūzikas notikums numur viens mēroga ziņā Latvijā par to. Turpmākās minūtes arī turpinot muzikālo rīt panorāmas skanējumu. Mums Ilze ir gatava pastāstīt tiekoties ar grupu Auļi. Ja? Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, tik tiešām šorīt sarunāšos ar grupu Auļi, un jūs jau pieminējāt 17. un 18. jūnijā Valmiera muižā gaidāms šīs vasaras nu, tāds vērienīgākais etnomūzikas festivāls. Gan par šo te festivālu, gan arī par grupas Auļi jauno mūzikas albumu sarunāšos ar grupu Auļi un Sabīni Vandāni, Valmiera muižas kultūras biedrības vadītāja. Labrīt! Šajā etnomūzikas festivālā tiks pārstāvēt ne tikai Latvijas mūziķi, bet arī no citām valstīm. Cik plaši tad tas tiks pārstāvēt šogad? Šogad mums tālākie viesi ir no Madagaskaras, Kilemā, un no Austrijas, Albins Paulus, un arī Igauņi, un arī Poļu dāmas. Tā kā sastāvs ir diezgan dažāds, bet arī latvieši ir ļoti plaši pārstāvēti. Cik daudz mūziķi šobrīd ir savu dalību apstiprinājuši? Kopumā mums būs 13 koncerti dažādos sastāvos ar dažādām miedarbošanās, sadziedāšanās un saspēlēšanās. Kā Latvijas etnomūzikas pārstāvi izskatās varbūt uz citu valstu fona? Īstenībā viņi izstās ļoti dažādi un interesanti. Mums ir gan tumšs country folks, gan arī tradicionālāka dziedāšana, folk mūzika un arī, protams, Auļi, kas pārstāv šo jaudīgāko sadaļu. Vai arī katrai valstī tomēr ir tādas savas iezīmes vai tā nevar teikt? Tradicionālā mūzika īstenībā ir ļoti interesanta un dažāda, līdz ar to izpaužas arī mentalitāte un šī tradīcija nāk līdzi, tā kā arī tas mantojums, jā, dažādais valsts, kas ir. Katru gadu etnomūzikas festivālam tiek veidota īpaša zīme, ugunszīme, simbols, skulptūra. Ko tā šogad simbolizēs, ko tā vēstīs? Arī šogad sadarbojamies ar spāņu mākslinieku Jordi, kas mums jau 5. Gadu būvē šīs uguns skulptūras, un šogad tās nosaukums ir Amagi, kas ir par brīvību, attiecīgi par aktualitāti šajā mūsdienu kontekstā. Paldies, Sabīne. Šobrīd uzrunāšu vienu no grupas Auļi dalībniekiem. Etnomūzikas festivāla ietvaros tiks prezentēts arī jūsu jaunais mūzikas albums. Pastāstiet, kā norisinājās mūzikas albuma radīšana, veidošana? Labrīt, jā. Mums tiešām šogad Auļiem iznāk jauns albums ar nosaukumu Sit Jānīti. Un visas dziesmas ir Jāņa dziesmas, tautas dziesmas mūsu Auļu aranžējumā. Un mēs, protams, ar saviem spēkiem vien netikām galā. Mums ir daudz un dažādi viesmākslinieki, kā piemēram, tie visi ir dziedātāji. Visas dziesmas ir dziedāšana, lai var dziedāt līdzi, lai Jāņos pie uguns, kuri var atskaņot, un arī ar Auļiem un bez Auļiem. Un ir dažādi dziedātāji, kā piemēram folkloras studija Banga, un te vīri, kas šorīt mums palīdzēs, Edgars no Vilkačiem un Andrejs no Trejasmenis, būs arī Asna Trancāne un Anna Patrīcija Kareli. Un es ceru, ka es nevienu vairāk neaizmirsu, bet būs diezgan jaudīgi, un mēs tiešām gaidām visus festivālā uz mūsu diska prezentāciju un kopā ar visiem uzdziedāt. Veidojot mūzikas albumu, tāpat arī komponējot mūzikas, kā ir? Pirmā ir mūzika, melodija vai tomēr vispirms vārdi? No Auļos nerad viss sākās no bungām vai dūdām. Bet šajā gadījumā, jā, tās ir latviešu tautas dziesmas, Jāņu dziesmas, kas mums iespaidoja un... Un jā, tas sākās no tautas dziesmas. Ko dzirdēsim šorīt? Šorīt mēs dzirdēsim aicinājumu visiem televīzijas skatītājiem doties uz Valmiera muižu, uz etnomūzikas festivālu. Dziesmas nosaukums Sanāciet Jāņa bērni. Lai skan! Sanāciet Jāņa bērni līgo, līgo, sagaidiet Jāņu dienu līgo, līgo. Sanāciet Jāņa bērni līgo, līgo, sagaidiet Jāņu dienu līgo, līgo. Jāņu dienā lakni nāca līgo, līgo, ugunīsi visā dama līgo, līgo. Jāņu dienā lakni nāca līgo, līgo, ugunīsi visā dama līgo, līgo.
jāņu guni līgo, līgo, pašā kalna galiņā līgo, līgo. Es iekuru jāņu guni līgo, līgo, pašā kalna galiņā līgo, līgo. Lai redzēja jāņa pēdi līgo, līgo, lai tie nāca stētiņā līgo, līgo. Lai redzēja jāņa pēdi līgo, līgo, lai tie nāca stētiņā līgo, līgo. Jāņu gune līgo, līgo, pār debiņi novadiņi līgo, līgo. Te cikaiši jāņu gune līgo, līgo, pār debiņi novadiņi līgo, līgo. Pār debiņi novadiņi līgo, līgo, līdz saulītē rotasies ir līgo, līgo. Pār debiņi novadiņi līgo.